Netuvojies, spēlē ar elektrību, zaudēsi tu. Ar tādu saukli un brīdinājumu visa mācību gada garumā tika rīkota īpaša akcija sabiedrības sadales tīklas kampaņa, kuras ietvaros par elektrodrošības jautājumiem mācību iestādēs tika izglītoti bērni. Aktualizējot elektrodrošības jautājumus, tika izmantota arī virtuālā vide, portālā Draugiem LV izveidojot lapu elektrodrošība, kas jau piesaistījusi vairāk nekā 50 tūkstošu sekotājus. Lielu atsaucību elektrodrošības kampaņas laikā bērnu un jauniešu vidū guva arī portālā Draugiem LV izsludinātais plakātu konkurss, kurā akcija sabiedrība sadales tīkls aicināja izstrādāt pašiem savus informatīvos elektrodrošības plakātus Netuvojies, spēlē ar elektrību, zaudēsi tu. 17. jūnijā šī kampaņa noslēdzās, apbalvojot plakātu konkursu uzvarētājus un vēlreiz bērniem atgādinot par elektrodrošības jautājumiem. Šīta mācība gada garumā mēs esam viesojušies apmēram 210 mācību iestādēs, un ja mēs mērojam to apmēru, tad tie varētu būt vismaz 15 tūkstoši bērni, kurus mēs esam uzrunājuši un izglītojoši. Bez tam jauniešus visvairāk, protams, mēs esam varējuši uzrunāt caur portālu Draugiem LV. Esam gandrīti par to, ka šim portālam ir šie spēlē, kur mēs esam izveidojuši, ir bijusi tik liela atsaucība. Ja sākumā tie bija 8 tūkstoši sekotāji pirmajā dienā, tad uz kampaņas noslēguma brīdi tad tie jau bija 50 tūkstoši. Tātad mēs paši necerējām sasniegt šādu rezultātu. Maija beigās savukārt mēs visus aicinājām piedalīties plakātu konkursā, veidot, zīmēt, varbūt līmēt plakātu par tēmu elektrodrošība, iesūtīt to mums caur portālu Draugiem LV. Plakātu konkursam tika iesniegti vairāki simti plakātu, no kuriem tika izvēlēti 60 labākie, kuru autori saņēma balvas kampaņas noslēguma dienā. Plakātu konkursā Netuvojies, spēlē ar elektrību, zaudēs tu. Vecuma grupā no 5 līdz 9 gadiem uzvarēja Linārds Jurģis Eglīts no Rīgas. Vecuma grupā no 10 līdz 14 gadiem Pēteris Baķis no Rīgas un vecuma grupā no 15 līdz 18 gadiem Eduards Šepeļevs no Liepājas. Konkursa uzvarētāji savā īpašumā ieguva planšetu datoru. Pārējie labāko plakātu autori saņēma veicināšanas balvas. Uzņēmumam akcijas sabiedrības sadales tīkls bērnu izglītošana elektrodrošības jautājumos ir viena no prioritātēm. Nākamgad kampaņa tiks turpināta, savukārt elektrodrošības lapa portālā Draugiem LV joprojām ir aktīva.